Pēc ilgu gadu pārtraukuma Valmieras pilsdrupās atkal notiek arheoloģiskā izpēte. Latvijas vēstures institūta arheologu komanda strādā iepriekš nekad nepētītā viduslaika pils daļā un jau izdevies tikt pie vairākiem atradumiem. Priekšā gan vēl vairākas darba nedēļas, plānots aizkļūt līdz pat 14. Gadsimta slānim, tātad arī cerības uz interesantām senlietām. Valmieras viduslaika pils arheoloģiskā izpēte tika sākta 1937. Gadā, kad šeit darbojās tolaik pirmā latviešu arheoloģa sieviete Elvīra Šnore. To turpināja citi arheologi arī gadu vēlāk, taču tad pētījumos iestājās 50 gadus ilga pauze līdz viduslaika pils teritorijā sāka strādāt Latvijas vēstures institūta arheoloģa Tatjana Berga, kas ir arī šīs vasaras pētījumu vadītāja. Pašlaik tiek strādāts teritorijā, kas līdz šim nav pētīta, un zeme atsakta līdz 16. Gadsimta beigu 17. Gadsimta sākuma slānim, kas liecina par pils pēdējo pastāvēšanas periodu un bojāēju. Tas spriežams pēc atradumiem. Šeit būtībā ir tas, ko mēs esam atraduši divu nedēļu periodā. Ir ļoti labi saglabājušās monētas. Varam paņemt rokā Rīgas brīvpilsētas šiliņu. Var pat redzēt visu faktūru, tad Rīgas ģērbonis. Ar visām sakrustotajām atslēgām, reti, kad man ir nācies redzēt tik labi no zemes izraktu nerestaurētu monētu, kura ir uzreiz nosakāma, ir Gustava Adolfa šiliņš, tad ir Kristīnas šiliņš, Zviedru karalienes šiliņš, un šo vakardienas monēta, kas man vēl ir jānosaka. Atrast arī dažādi krāsnes podiņi, būvdetaļas, naglas, tapas, mājasaimniecības priekšmeti, pusgatavas lodes. Interesants un vērtīgs atradums ir sens svečturis. Šeit ir iestiprināts svečs, ar šo viņš ir iedzīts koka brusā vai mūra šuvē. Un šeit ir iestiprināts svečs. Ļoti skaists atradums, sirpis. Acīm redzot, bijis koka rokturis, kur tātad galiņš atliekts un iedzīts iekšā atpakaļ stiprībai. Trīs veidu kārniņi. Mēles veida kārniņš. Pusovālais, jeb mūka un mūķenes tipa kārniņš. Un jau modernais S veida kārniņš, holandiešu kārniņš. Tad arī būs ziņas par pils ziemeļrietumu korpusa jumta saglumu iegūtas. Atradumi iegūt teritorijā, kur savulaik atradies pagrabs, visticamāk aizbrucis 17. Gadsimta sākumā, kad tika izpostīta gan pils, gan toreizējā pilsēta. Arheologi šeit plāno aizkļūt līdz pat slānim, kas raksturos 14. Gadsimtu. Es ceru, ka tiešām interesantākais mums vēl ir priekšā, jo tagad beidzās tāds baltas smiltas starpslānītes un sākās tas tipiskais viduslaiku pils slānis, kurā ir šie būgruži, kurā ir māla kārniņu lauskas, ķieģeļu lauskas, bet starp tām ir arī daudz vērtīgi atradumi no pils interjera, iespējams no pils arsenāla, iespējams dažādas par pils iemītnieku sadzīvi vēstojušas senlietas, jo Latvijas pilīm ir tā īpatnība, ka Livonijas karā tās netiek ieņemtas. Ja Livonijas Igaunijas daļā, Livonijas ziemeļdaļā, kas ir tagadējā Igaunija, šīs pilis vienkārši kapitulē, respektīvi pretinieks tajās ienāk, brīvi izlaupa un atstāja, un varbūt tāpēc tur šīs pilis ir nedaudz vairāk saglabājušās. Livonijas dienvidrietumu daļā, tagadējā Latvijā, lielākā daļa no pilīm tiek ieņemtas vai tiek izpostītas. Un viss tas inventārs, kas ir pilī, viņš ir palicis slāņos. Tāpēc Latvija var lepoties ar bagāto, ar tiešām bagāto vietām pat unikālo kolekciju, ko dod arheoloģiski izrakumi pilīs. Atradumi pēc to izpētes vēstures institūta atgriezīsies atpakaļ Valmierā un plānots, ka tos izstādīs pils kultūra vidas centrā, kas šajā vietā tiks būvēts Eiropas reģionālās attīstības fonda projekta Kultūra, vēsture, arhitektūra, Gaujas un laikalokos ietvaros. No šī projekta arī tiek līdzfinansēta pils ziemeļrietumu korpusa arheoloģiskā izpēte un pēc tam mūru restaurācija. Ja ar aci jau bija redzams, ka šis te ziemeļrietumu stūris ir salīdzinoši visvājākais posms visā Valmieras pilī, paskatoties uz tām daļām, kas tām substancēm, kas vēl ir saglabājušies, šis bija tāds laika zoba
un cilvēku dažādu ietekmju visvairāk postītais stūris. Nu, jau 90. gados, protams, tur liela daļa šie te pagrebi bija atsekti, bet arī tajā laikā vai nu, teiksim, šīs te konservēšanas metodikas vai arī patiešām dabas ietekmes pēc arī šīs jau iepriekš restaurētās daļas ir salīdzinoši sliktā stāvoklī un faktiski objekts jau bija kļuvis bīstams. Muzejā vērtē, ka topošais Valmieras pils kultūrvides centrs senajam mantojumam ļaus atdzimt jaunā mūsdienīgā veidolā. Valmieras pils varēs iegūt tādu jaunu dzīvību un jaunu stāstu par pili, ja? Jo no tām daļām, kas pašlaik ir, jau tā īsti cilvēks, kas nav informēts par Valmieras pils vēsturi, par viņas izskatu un darbību, tā īsti nolasīt šo Valmieras pils stāstu nevarēja. Nu, tad pils kultūrvides centrs būs šī iespēja mums šo stāstu izstāstīt pilnībā jau ar mūsdienīgām muzeja metodēm. Arheoloģiskie izrakumi turpināsies līdz augusta sākumam un ar to, kā pētniekiem būs veicies, būs iespēja iepazīties ikvienam interesentam, jo izrakumu pēdējā nedēļā iedzīvotāji tiks aicināti uz tikšanos ar arheologiem un atradumu ekspres izstādi.